Ziema ir viens no visskaistākajiem gada laikiem Latvijā, kura noteikti attiecīgi ir arī jāizbauda. Viešūra kalns Madonas novadā jau no 2012. Gada piedāvā aktīvās atpūtas cienītājiem dažādus gan ziemas, gan arī vasaras aktīvās atpūtas priekus. Viešūra kalns atrodas vietā, par kuru var teikt, pie kājām ir visa Latvija. Tikai tur var izbaudīt mežonīgas dabas, mūsdienīgu atpūtas iespēju un pieredzējušu kolektīvu uzmanību. Lai nonāktu līdz šādam līmenim, atpūtas parkā ir ieguldīts ļoti liels darbs un investīcijas. Principā četros gados ieguldīts ļoti daudz naudas, ļoti liels darbs ir padarīts, ir pabeigts praktiski pilnībā viss sporta centrs, ir uzbūvēts zirga stallis ar ļoti lielu manēžu. Tas arī viens no mūsu pakalpojumiem. Ziemā un vasarā mēs dodam cilvēkiem pavizināties ar ragavām un ar visādiem pārējiem braucējiem. Galvenais pamatvirziens mūsu darbībā ir turismu un sporta atpūta. Tas ir pats galvenais. Mums arī ir medību saimniecība, arī ir lauksaimniecība. Ar lauksaimniecības produktiem mēs cenšamies nodrošināt savu ēdināšanu ar ekoloģiski tīru produktu. Mums ir lielopi, aitas, ļoti daudz putnu. Ja runājam pa sportu, galvenā aktivitāte tas ir ziema, kalns, slēpošana, kalnu slēpošana, distanču trase. Viešūra kalns piedāvā 3 km garu ziemas pasaku – distanču slēpošanas trasi, kurā var iedoties un izbaudīt meža skaņas, iespējamo satikšanos ar kādu stirnu vai zaķi. Trase nav vienmuļa, tā ir samērā paugurāina, tomēr pieverama arī iesācējiem. Atpūtas kompleks piedāvā pavadoņu pakalpojumus, lai jūs justos pavisam droši un komandas cilvēki zina trases katru noslēpumu un varēs ar jums dalīties tajā. Pirmais unikālais, es domāju, kas mums ir vienīgiem, kas no citiem kalniem, tas ir mums ir ne tikai salauma trasa, bet ir arī distanču trasa un ir arī slidotava. Bērni noteikti var baudīt slidot priekus, distanču trasa, kā arī ir bērnu kalniņš ar bērnu pacēlāju lentveidu. Ir arī instruktori, ir slalom instruktori, ir divi instruktori, kas ir uz distanču slēpēm un ir arī divi instruktori, kas mums būs uz kalnu. Cilvēki dalās tajos, kur ir slēpošanas piekritēji un tajos, kuri visu dienu var pavadīt uz slidām. Tieši tāpēc Viešūra kalns piedāvā iespēju lieliski laiku pavadīt arī slidotājiem, jo ir labiekārtots 800 kvadrātmetru liels vaļējā tipa slidošanas laukums. Līdz ar to ir daudz interesantāk un patīkamāk slidošana nekā parastā slidotavā. Papildus kompleksā tiek nodrošināta arī palīdzība no dažādu jomu instruktoriem. Un šogad mēs tikko pabeidzam nodevumu eksploatācijas slidotava. Jauna, ļoti laba slidotava. Un nu, tagad klienti varēs to novērtēt. Atpūtas kompleks Viešūras ir augsti novērtēts arī Eiropas profesionāļu vidū. Un jau vairākus gadus šeit tiek rīkots ne tikai Latvijas līmeņa sacensības un treniņu, bet arī pasaules līmeņa. Ir iepriekšējos gadus bijuši neliela sadarbība ar Latvijas biatlona federāciju. Tad viņi ir braukuši uz mūsu distanču trasi un trenējušies tā kā slēpošanā. Mums ir laba sadarbība ar LOK, Latvijas Olimpisko komiteju. Katru gadu mums notiek jaunatnes čempionāts kalna slēpošanā un notiek dažādi starptautiskie pasākumi. Tas proti bija ziemas orientēšana uz slēpēm. Eiropas čempionāta posms un pasaules čempionāta posms seniori. Savukārt atpūtas kompleksā makšķerniekus priecēs noslēpumainais Viešūra ezers. Viešūrs jeb Kaķītis ir 10. dziļākais Latvijas ezers, un tas ir vienīgais ezers, kam pašam zem ūdens ir kalni. Augstienis gravs un brīnavaini avoti. Dažu zemūdens kalnu virsotnes ir tuvu ezera līmenim, bet dažu tikai 3-4 metru dziļumā. Mēs esam Viešūra ezera nomnieki, attiecīgi mums ir licencēta zveja, ļoti daudz dažādu sugu zivju. Mēs 5 gadi intensīvi laidam tur tādas zivis kā pālijas, forelis, zandarti. Un pēdējos divos gados ezers ir ļoti pieprasīts, sevišķi ziemas sezonā. Mums bija dienas, kas pārdevam pa 100 licences. Kad esat pamatīgi noguruši slēpošanas trasēs slidotavā, vilkuši vismaz 10 kg smaga slīdakas vai vienkārši braucot garām, saprotat, ka jums gribas garšīgi paēst, esat laipni aicināti Viešūras bistro tipu kafejnīcā.
kurā cenšas izmantot maksimāli daudz apkārtējo saimniecību izaudzētos un izlolotos labumus, vietējos mežos iegūtus medījumus, paši ķertās Viešūra ezeras zivis, ko visu kopā burvīgā garšu puķetē savieno Viešūras pavāri. Savukārt, ja nespēsiet izbaudīt visu, ko piedāvā atpūtas kompleks, varat palikt nakti mājīgā viesu namā Abrienes un turpināt izklaidi arī nākamajā dienā. Mums ir īpašumā tagad neliela viesnīca uz 15-17 cilvēkiem. Principā neliela korporatīva tie notiek un svīkdien, svētdien, svētdien mēs nodrošinām tiem cilvēkiem nakts mājas. Tā ir neliela māja, diezgan komfortābla, ir krievu pirtiņa, dītis, tur arī var rezervēt arī vienvietīgos, divvietīgos numuriņus. Principā mums diezgan pieprasīta viņa, tāpēc, ja kāds grib, tad vajag rezervēt arī laicīgi. Uz atpūtas kompleksu Viešūru varat doties, lai meditētu vienatnē un izbaudītu romantiku divatā, pavadīt pašas jautrākās ģimenes brīvdienas, gan arī izklaidēties un atpūsties draugu lokā. Viss ir harmonijā, tāpēc ik viens izbaudīsi katru brīdi, ko pavadīsiet šeit. Un jā, pilnīgi blakus mazākā 1 kilometra attālumā atrodas arī augstākā Latvijas virsotne – Gaiziņkalns. Gaiziņkalns dabas parks jau pats pa sevi ir unikāls Latvijā. No, līdz ar to tie dabas skati, kādi ir pie mums, un apkārtnē šie tūmā tāda nebūs nekur ne tūlu Rīgai. Un tas ir tikai pie mums, un tas ir unikāli. Tas ir pirmais un galvenais, kāpēc. Šeit būtu interesanti atbraukt arī no tālākām vietām. Pirmkārt, te ir skaista daba. Bet cilvēki brauc un priecējas un atpūšas. Te ir diezgan komfortabli apsākli, lieliskas kafēnīcas, skaists kalns. Un visas iespējas aktīvi atpūsties. Tādas dabas Latvijā nekur nav, kā man domāju.